Dievs ceļas, viņa ienaidnieki tiek izklīdināti, viņa nīdēji un nīcinātāji bēg no viņa vaiga. Kā izklīst dūmi tā, tu viņus izklīdini, un kā ugunī izkūst vasks, tā bez dievi ies bojā. Dieva priekšā, bet taisnie priecājas, viņi līksmojas. Dieva priekšā un gavilē priekā, dziediet Dievam, muzicējiet, viņa vārdam sataisiet ceļu. Viņam, kas pa tuksnešiem brauc, kungs ir viņa vārds. Priecājieties Dieva žēlastībā un gavilējiet viņa priekšā. Bārina tēvs un atraidņu aizstāvis ir Dievs, savā svētajā mājoklī Dievs vada viņu mājās vientuļos, vada tos, kam nemaz nav māju, izved gulstītos brīvībā. Tad atkritēji palikt tuksnesī, Dievs, kad tu izgāji savas tautas priekšgalā, kad tu staigāji pa tuksnesi, tad drebēja zeme, lāsoja debesis. Dieva Sinaja kunga, tā Dieva priekšā, kas ir Izraēla Dievs. Tu Dievs, liki nolīt bagātam lietum, savu iztvīkušo mantojumu. Tu atspirdzināji, tavs pulks tur apmetās dzīvot. Tu Dievs atspirdzināji nelaimīgos ar saviem labumiem. Tas kungs lika atskanēt uzvaras vēsti, prieka vēsts, sludinātāju bija liels pulks. Kara pulku ķēniņi bēg, viņi bēg, bet nama māte dala laupīgumu. Vai jūs gribējāt palikt kuļam starp aploku sētām, kad viss lauks smirdzēja, it kā noklāts ar sudrabotiem baložu spārniem, kuru spalvas spīd zaļdzeltenā zelta krāsā, kad visu varenais tur ķēniņus izklīdināja. Tad rita sniegs Kalvona kalnā, Dieva kalns ir Lasana kalnam, daudz virsotņu, ko augat izskaudīgi jūs. Augstie kalni uz kalnu, kur Dievam patīk mājot tiešām. Tas kungs tur mājot smūžīgi. Dieva kaujas ratu ir 10 000, tas kungs ir starp tiem, kā pie Sinaja kalna. Savā svētumā, tūš kā pie augstumā, atvedi gūstekņus, ņēmi dāvanas no cilvēkiem, un arī atkritējiem jādzīvo pie Dieva. Tā kungs slavēts, lai tas kungs dienā, viņš nes mūs pašus. Dievs ir mūsu pestītājs. Dievs mums ir Dievs, kas var mums palīdzēt. Tas kungs mūs izglābj arī no nāves. Tiešām Dievs sadauzīs galvu saviem ienaidniekiem, kupliem matiem noaugušu galvu tiem, kas staigās savos grēkos. Tas kungs ir solījis, es atvedīšu viņus atpakaļ no Basanas. Es atvedīšu viņus atpakaļ no jūras dziļumiem, lai tava kāja mazgājas ienaidnieku asinīs, lai tavu suņu mēles tās lokar baudu. Ir redzēti tavi svētku gājieni, ak Dievs, mana Dieva, mana ķēniņa svētku gājieni, svētā vietā. Pa priekšie dziedātājiem, sekustīgu instrumentu spēlētāji, bungotāju jaunavu vidu, draudu sapulces teiciet Dievam. To kungu, jūs, kas esat no Izraēla dzīvības savot, tur ik Beņamīns, pats jaunākais, pašā priekšgalā viņam pa pēdām seko. Jūdas dižciltīgie, Zebulona un Naftaļa vagoni. Tums Dievs ir licis tavai valstī, blēbot Kiprai stiprini. Ak Dievs, ko tu mums par labu esi darījis. Tavas svētnīcas dēļ ķēniņi sajūt pienākumu. Tev mēs dāvanas uz Jeruzalemi. Savaldu zvēru un iedresmo sajūt tavu varu, arī vēršu tūks ar saviem teļiem tautām, kas pārēj pakļautamās un zemodamās satas par dāvanu sudrabu stieņus. Izklīdini tautas, kas mīl karot, bišciltīgie nāks no Ēģiptes, kurš sabastīgs esi stilts savs pilnās ļokas. Dievam pretim jūs pasaules valstis, dziediet Dievam, dziediet slavas dziesmas. Tam kungam, kas draudz, va debesu debesīm, kas ir no pasaules sākumā. Redzi, pērkona dārgos, viņš varēni liek atskanēt savai balsī. Dodiet Dievam godu. Viņa augstības spēks valda pār Izraēlu, un
un viņu varenību sniedz līdz padebešiem. Pieejams esi tu Dievs no